Re! Viss ēters ir te! Benzīna un dīzeļdegvielas cenām sasniedzot arvien jaunus rekordus, ekonomikas ministrija piedāvā veidu, kas iespējams palīdzēs apturēt cenu kāpumu. Ministrija rosina degvielu ļaut tirgot bez obligātā biodegvielas piemaisījuma, kas cenu varētu samazināt par 12 līdz 14 centiem litrā. Kopumā valdošās koalīcijas partneri atbalsta ekonomikas ministrijas piedāvājumu. Vienlaikus paliek jautājumi par aprēķiniem un piedāvājumu pamatojumu. Šodien pēc sadarbības padomes sēdes atzina tieslietu ministrs Jānis Bordāns. Neviens nevar sniegt garantiju, vai tieši šāda pasākuma ceļā samazināsies degvielas cena. Nedaudz mums bija domstarpības, varbūt vai arī jautājumi, kādi tad ir tie aprēķini. Es personiski arī domāju, ka ar šo nedaudz pieklibo, varbūt ar to konkrētu aprēķinu iesniegšanu un pamatojumu iesniegšanu, un tas balstās uz zināmiem pieņēmumiem. Bet arī tā var gadīties, arī tā var būt. Mēs nesaskatījām, ka šis piedāvātais risinājums būtu aplams. Ekonomikas ministri ir atbildīgā par šo jautājumu. Viņi ir piedāvājuši racionālu risinājumu. Tam nevar teikt, ka tas būtu neracionāls, pilnīgi nepamatots. Un arī uzņemas atbildību par šī risinājumu tad sekām.